13. augustā Lielās Tropezera centrālajā pludmalē atklāta peldvieta cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Šobrīd jau vairākus gadus gaidīja daudzi daugavpilieši ar kustību traucējumiem un redzes invaliditāti. Tagad arī viņi varēs baudīt vasaras peldes labi aprīkotā un drošā vidē. Ideja par šādas peldvietas izveidi mūsu pilsētā radās vairāk nekā pirms 5 gadiem, un piesaistot pašvaldības finansējumu, to beidzot izdevies īstenot. Būvniecības projekta ietvaros pie glābšanas stācijas ir uzstādīta ģērbtuve, kas ir speciāli aprīkota cilvēkiem ar kustību traucējumiem, automatizēta iekārta, kas ļauj viņiem patstāvīgi iekāpt ūdenī un pēc peldes tikt atpakaļ krastā, kā arī laipā ar margām, ko var izmantot neredzīgie un vairedzīgie. Tas ir īpaši svarīgi, jo netālu no centrālās pludmales atrodas neredzīgo ciemats, kur dzīvo daudzi cilvēki ar redzes problēmām. Daugavpilī šobrīd ir vairāk nekā 8000 cilvēku ar invaliditāti. Tiem, kam nācies piedzīvot, cik sarežģīta mēdz būt cilvēka ar īpašām vajadzībām ikdiena, augstu novērtē šī projekta lielo sociālo vērtību. Iepriekš nācās noraudzīties uz ezru no malas, nedaudz arī apskaust laimīgos peldētājus. Es nebūtu neapgalvoju, ka mēs vispār nepeldamies. Tie, kuri to var, peldējās arī iepriekš. Tikai tad bija jāsauc palīgā kāds un jālūdz viņam, lai palīdzētu tikt ezerā un pēc tam arī ārā no ūdens. Reizēm bija nepieciešama arī 2 cilvēku palīdzība. Tagad viss ir kļuvis daudz vienkāršāk. Kad ir labs laiks, atbrauci, paņēmi pulti, apsēdies, nopeldējies, izbaudīja procesu un vari mierīgi doties mājup. Jau vairākus gadus runājām par to, ka šajā pludmalē ir jāizveido kaut kas tāds Eiropas līmenī, nevis primitīva nobrauktuve. Kaut kas profesionāls un daudzfunkcionāls. Te ir padomāts ne tikai par tiem, kas ir ratiņkrēslā vai kam ir kustības traucējumi. Arī akliem cilvēkiem šeit viss ir ērti aprīkots. Turklāt blakus vienmēr ir arī glābēji. Domāju, ka šis projekts būs ļoti populārs un drīzumā te varētu veidoties arī rinda. Šīs peldvietas esamība vēl vairāk saliedēs mūsu invalīdu biedrību. Tagad varēsim visi atbraukt, satikties, pagozēties saulītē. Tā ir satriecoša vieta, kur pavadīt laiku kopā. Stropu atpūtas zonas labiekārtošana, pielāgojot pludmales infrastruktūru dažādu iedzīvotāju kategoriju vajadzībām, kā arī ekskluzīvām atpūtas iespējām, kas pieejamas daugavpiliešiem un pilsētas viesiem. Šogad izpelnījusies lielu atzinību arī no Zilā karoga kvalitātes zīmes piešķiršanas komisijas. Sākot ar šo sezonu blakus esošajā bijušās glābšanas stācijas ēkā izveidotas cilvēkiem ratiņkrēslā piemērotas labierīcības, bet esošā peldvieta tiks papildināta ar jauniem labiekārtojuma elementiem. Ļoti daudzi mūsu līdzcilvēki, mūsu pilsētnieki ir sapņojuši par peldvietu cilvēkiem ar speciālām vajadzībām, un tad beidzot mēs atklājām šo vietu, kaut gan jau viņa strādā kādu laiku, kur absolūti visiem cilvēkiem ar speciālām vajadzībām ir iespējams izmantot. Vieta ir vienīgā Latvijā. Šī vieta ir absolūti pielāgota, lai cilvēki varētu bez jebkāda veida neērtībām izmantot Stropu ezeru. Un šis projekts ir viens no posmiem, kādā veidā mēs kopumā attīstam Stropu infrastruktūru. Nākotnē mums vēl papildus ir ieplānots gan zaļās zonas cilvēkiem ar speciālām vajadzībām, gan arī promenādes attīstība, gan arī papildus stāvvietas cilvēkiem ar speciālām vajadzībām. Nu, mēs mēģinām veidot to iekļaujošo absolūti vidi visiem mūsu iedzīvotājiem, lai mēs esam viena spēcīga un kupla ģimene. Vasara turpina lutināt ar karstu laiku, un Daugavpils laipni aicina baudīt atpūtu pie dabas gan vietējos iedzīvotājus, gan cilvēkus no visām Latvijas malām. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodeļa.